Nu tad nedaudz par to, kā mums šogad ir gājis. Kā jau ierasts, katrā sezonā mēs sagatavojamies jau decembrī. Visa federācija nosprauž savus plānus. Ziemas makšķerēšana ir tā, kurai ir viena blakne. Tas ir klimata apstākļi, laika apstākļi, jo īsti nav zināms, kad tas ledus būs. Šis ir, tā kā manā pieredzē, jau otrais gads, liekas pirms gadiem 4-5, arī bija tā, ka bija diezgan švaki, tad atcēla Lietuvā čempionātu, bet to uzņēmās ātri Somija. Un tad šogad arī mēs bijām tā kā visus aplānojuši, bet ledus nokusa. Un tad, tā kā par laimi, Uzsala vēlreiz atjaunojās, gana stabils 15 cm ledus. Un tad, nobriedām atkal un uzorganizējām posmu Baļotē ar cerību, ka vēl nākamajā nedēļā varētu būt posms Sudala ezerā. Taču jau vakardien sapratām, ka droši vien, ka nemānīsim sevi un sportistus ar kaut kādām cerībām un ilūzijām un paziņojām, ka tā pēdējā otrā posma nebūs. Tagad šis būs Baļotē būs pirmais un pēdējais šīs sezonas posms. Īsumā tā, jā, un par vakardienu ir aizvadīta jau viena diena. Pirms nedēļas jau bija informācija, ka Ziltiņa pavisam tā kā neķerās, tad treniņos jau bija tā situācija nedaudz tā kā labāka. Kaut kur kaut kas tā kā ķērās, raudiņas, ķīsīši mazi pa kādam pliķītim. Bija jau skaidrs, ka būs arī mirušās zonas, kur tā pavisam grūties. Lielos vilcienos tā arī sanāca, kad ķērās diezgan švaki. Tur lielākais svars, ja nemaldos, bija, es nesamelošu droši vien, bet katrā ziņā vidējais svars bija 100-200 grami lomos. Un tā, teiksim, tad ar vienu asari, kurš bija virs 200 gramiem, varēja ar augsti paceltu galvu un pirmo vietu iznākt no sektora ārā. Kur pārējie bija centušies un ķēruši desmitiem mazus mikroskopiskus gramīgus ķīsīšus. Tā īsumā par vakardienu. Sveiki! Mani sauc Krišjānis Lisovskis. Esmu vairāk kārtējs Latvijas čempions individuālajā vērtējumā un arī pasaules medaļas man ir. Bet mēs šobrīd atrodamies pirmajā un vienīgajā un arī pēdējā Latvijas čempionāta zemlodes makšķerēšanas posmā Baļotas ezerā. Un paturpinot startu, tātad vakardien es uzstādīju savu antirekordu. Es vakardien trāpīju, nosauksim viņu tā, kad dead zonā, mirušā zonā, kur zivis, man liekas, ka pat kilograms uz visiem 10 dalībniekiem netika saķerts. Es noķēru vienu ķīsīti, mēs vēl ielikām Facebookā bildi, kurš man izmaksāja ap 100 eiro. Tātad uz mačiem, visu saliekot kopā, tātad viens ķīsīts man maksāja 100 eiro un asarīts 150 eiro apmēram. Es noķēru tikai 2 ziltiņas, ierindojos stabili pēdējais, gan vakardienas sektorā, gan arī individuālā vērtējuma tabulā. Tā kā ir arī antirekordi un teiksim, tādas riebīgi starti, bet tur tikpat kā neko nevarēja izdarīt. Ar to vēlos pateikt to, ka šis posms ir ļoti, ļoti grūts. Tiešām spriedīsim par turpmāko organizēšanu šajā ezerā čempionātu, jo jau laikam 3. gads ir tāds švaks ar zivīm. Kāpēc zem ledus viņas nav tik aktīvas, nezinām, jo vasarā te ir miljons mums vajadzīgo nepieciešamo zivtiņu, lai būtu mači interesanti. Ja? Bet šobrīd viņi, es teiksim tā, man pustūrē palika reāli neinteresanti, jo tā kā no tā sporta te bija maza daļiņa, ja? Jo tā kā, reāli tu skraidi tā kā pa aku. Bija arī zonas, kur bija nedaudz labāk. Šodien arī tieši tas pats. Ir 2 zonas, kur ir slikti. Vienā no tām ir ļoti slikti, un 2 zonas, viena ir zivīga, maliņa, otra ir tāda vidēji zivīga. Tā kā, sports ir sports. Diena ir jānobeidz. Komandu vērtējumā esam pirmajā trīniekā. Tā kā tur viss kārtībā, jo vispārējā komanda vakar nostartēja lieliski. Es biju vienīgais ankuriņš beidzot. Viens pirmais, viens otrais, viens ceturtais. Tā kā viss ir kārtībā. Tā kā sekojiet līdzi, uzdodiet jautājumus, attīstam zemlodes makšķerēšanas sportu kopā.
arī vienkārši nav ko. Domā, ka viņam te patiks labāk. Man arī tā Agrim dzīvē nav interesanti, viņš azartiņu, pipariņu uzmet. Jā. No tiesnesis skaties video, izlem, vai metam kapeiku uzreiz. Vai Arturs, lai iet prom, viņam tāpatās viņš zaudēs? Nē. Kuru ņems? Man izvēlies. Nu, ģērbs, lai iet. Kapeika. Tu šito piefilmē? Tā bija rūpja lamāšanā. No to arī apsveic. Nu, paldies. Kaut kas ir tai maisiņā. Laikam ir labāk nekā vakar. Nu, man točna. Ceru, ka būs pāri puskilogramu. Tā vismaz vajadzētu būt. Nu, varbūt arī būšu vinnējis zonu. Nu, nē, šodien bija ne sporta copa, bet tāda parastā copa. Ļoti grūta tāda. Bet es centos dienas jau nebojāt un zaudēju. Vakilā. Ne, 3, tos taču ir iztiks asaru bēļi. Pēc tam pīks tad uzliec, ja? Tā situācija. Nu, vakar bija grūtais sektors. Ķēra uz ļoti mazas augļas, 0,47 un 1,8 mormiškiņu. Bija zivtiņi jālasa. Nu, šodien bija vieglāk bišķi. Lai gan zivs pienāca pēdējā stundā, bet pienāca labi stūrītī. Nu, tas arī viss. Bez veiksmes jau neiztikt noteikti. Tad makšķerlietas LV ziemeļnieki, Einārs Kuprovskis. Tad sāksim ar to, kad pirmais bijām uz treniņiem. Diemžēl no komandas uz treniņiem tikām ceturtdienā tikai 2 cilvēki, bet treniņi nesa lielu pienesumu mūsu komandai. Mums bija nepieciešams saprast, kādu pareizu barību pielietot, kā pareizi pasniegt šo barību, vai bērt no augšas āliņģi, vai barot ar barotavu, vai pievienot tārpus klāt barībai. Šis bija ļoti svarīgi. Piektdienas treniņā jau pieslēdzās mums arī 3. dalībnieks no komandas, un tad jau mums bija uzdevums, bija barība atrasta, kādu konsistenci vajag un kādu pasniegšanas veidu, un attiecīgi piekdienā mēs pārbaudījām šo barību, un šī barība strādāja. Treniņos principā testējām arī mormiškas krāsu, auklas diametru, reāli vajadzēja pārbaudīt, cik zivs ir aktīva uz biezāko, uz plānāku auklu. Attiecīgi, vakardiena, pirmā sacensību diena,
Principā visa komanda ķēra ar 0,64 aukliņām, un kas ķēra ar sudraba mormiškām, kas ķēra ar zelta mormiškām, jo bija nozīmes sektoros pa lielam, kurā atsaucās uz kādu mormišku. Rezultāts vakardien zonā ar 204 gramiem pats personīgi paliku pirmajā dalītajā vietā ar Juri Aigaru Āboliņu. Pārējie no komandas, kam labāk, kam sliktāk, bet kopumā saņēmām 15,5 punktus, kas nebija slikts rādītājs, bijām vakardien 2. vietā komandu vērtējumā. Un tad attiecīgi par šodienu. Šodien laika apstākļi krietni mainījās, pa nakti bija neliels mīnusiņš, pūta ziemeļu vējš visas dienas garumā, ledus bija nedaudz piesalis, pamainījies zivju uzvedību šis vējš. Un attiecīgi šodien jau vajadzēja strādāt ar to pašu 006, 007 aukliņu. Sākumā strādāju ar kapara krāsas mormiškām, izmērs bija 2,3. Un attiecīgi pēc tam man runners atnesa informāciju, ka nepieciešama sudraba mormiška. Pārgāju sudraba mormišku un pēdējā sacensību pusstundā guvu brangu lomu, kas mūsu sektorā deva man 1. vietu. Attiecīgi noķēru vēl 5 policīšus, 2 raudiņas, un šis mani ļoti pacēla augšā. Kopumā komandai šodien gāja kā gāja, cīņa par gramiem, dažos sektoros 2 grami izšķīra 1 vietu, citos sektoros atņēma kāda māliņģi, dabūja nedaudz vairāk ziltiņu, bet kopumā šodien guvām 15 punktus, un kas mums kopvērtējumā nesa 3. vietu. Atpalikām 1 parnieka puspunktu no 2. vietas. Attiecīgi, paldies arī, un, protams, individuāli beigās ar vienādu punktu skaitu, kas bija 2,5 punkti, ar Juri Aigaru Āboliņu viņš mani apsteidza svara ziņā, bet punkti mums bija vienādi. Tad vēlējos pateikt paldies mūsu sievām, mīļotajām, ģimenēm, visiem, kas turēja īkšķus par mums, kas atbalstīja mūs, gan tagad, kamēr esam projām, kas ir visi mājās palikuši. Zinu, ka daudzi sekoja tiešraidēm līdzi, kad notika zivju svēršana. Man telefons vienkārši sprāga augšā no ziņu skaita. Tad attiecīgi, jā, paldies visiem mūsu mīļajiem. Noslēdzies ir 1. un pēdējais posms šajā gadā. Šī diena izrādījās veiksmīgāka nekā iepriekšējā. Lomi atsevišķās zonās bija pavisam labi, pārsniedza stabili kilogramu. Bija arī zoniņas, kur bija tādi līdzīgi vakardienas svariem. Principā, jā, pārsteigumu nebija, bet komandas tā kā sarotējās tomēr vietas atšķirībā no pirmās dienas, kā tas bija. Kopumā, jā, paspējām. Viss kārtībā, visi droši, visi dzīvi. Paldies mūsu atbalstītājiem, Milo veikals ar zīmolu Mačpro, tāpat arī Copes lietām par atbalstu igadējo. Jau šie atbalstītāji mums jau vairākus gadus atbalsta. Daži no mūsu atbalstītājiem nesanāca mūsu atbalstīt, tāpēc, ka nenotika visi posmi. Bet, kopumā, jā, tiksimies nākamgad, cerēsim, ka ziema atgriezīsies ar pamatīgu, kārtīgu salu, meklēsim jaunas ūdenstilpes, zivīgākas, un galvenais, lai ledus, tālāk jau makšķernieki zivis atradīs.